Kāda ir Latvijas sabiedrības attieksme pret karu Ukrainā? Latvijas runājošo vidē lielākā daļa atbalsta Ukrainu, bet ja ģimenē runā krieviski vai abās valodās, tad aina ir cita. Turklāt Vācijas Friedricha Eberta fonda kopā ar SKDS veiktajā aptaujā arī atklājies, ka nav arī izdevies panākt, lai tā dēvētie svārstīgie noslēgtos par labu rietumos vadošajai izpratnei. Un studijā man pievienojas kolēģis Krišs Kairis, lai par visu pavēstītu plašāk. Krišs, sveiks, kāda tad ir šī pētījuma galvenie secinājumi? Labvakar, secinājumi tiešām daudz, aptauja bija plaša un apjomīga. Šokar mēģināšu izcelt pašu svarīgāko. No, sāksim ar to, ka jautājums, ko sabiedrība atbalsta karā starp Ukrainu un Krieviju. Atbildes dažādās etniskajās grupās ļoti atšķirīgas. Latviski runājošie lielākoties teju 80% gadījumu atbalsta Ukrainu, krieviski runājošie tikai 27% gadījumu. Tie, kas nāk no bilingvālām ģimenēm, kā redzam, 32%. Lielu daļu starp krievisku un abās valodās runājošiem veido arī tie, kas šobrīd vēl nav izvēlējušies nevienu no abām pusēm. Attiecībā pret pagājušo gadu situācija mainījusies latviešu atbalstā Ukrainai, tas krities par 5% punktiem. Savukārt krieviski runājošo atbalsts Ukrainai pieaudzis no 25% līdz 27%, tātad ļoti minimāli. Minimāli, bet starp krievvalodīgiem mazinājies arī atbalsts Krievijai. Tikmēr tie, kas runā abās valodās, nemainīgi atbalsta Krieviju, savukārt atbalsts Ukrainai, un šis tiešām jāizceļ, krities ievērojami. Ja vēl pirms gada šajā rādītājā bija 45%, tad šobrīd tikai 32%. Viens no pētījuma autoriem un Friedricha Eberta fonda Baltijā vadītājs uzsver, ka abās valodās runājošie šogad tuvinājušies krieviski runājošo viedoklim arī citos jautājumos, gan negatīvi vērtējot padomju pieminekļu nojaukšanu, gan vairāk atbalstot Krievijas narratīvu, ka rietumi esot vainīgi pie kara sākuma. Lūdzu video. All these questions you see a slight movement. Visos šajos jautājumos mēs redzam nelielu kustību virzienā uz krieviski runājošā mazākuma viedokli. Mēs to pilnībā nespējam izskaidrot. Ir hipotēze, ka ja tu spied noteikt grupas daļu, ka tai kaut kas ir jāizdara, tad viņi atbild: "Labi, tad mēs to darīsim." Jā, atšķirības ne tikai latviski un krieviski runājošo viedokļos, bet arī pašu grupu iekšēnē. Proti, ja dalām pa dažādiem vecumiem, tad redzams atšķirības. Jaunāki cilvēki, gan krieviski runājošie, gan tie, kas nāk no divvalodīgām ģimenēm, Ukrainu atbalsta vairāk nekā vidēji. Rietumvalstis karā sniegušas lielu atbalstu Ukrainai. Pētnieki dažādām Latvijas sabiedrības etniskajām grupām vaicāja, vai jūsuprāt Eiropas Savienībai un NATO jāturpina atbalsta sniegšanu Ukrainai, pat ja Krievija draudētu ar kodolkaru? Pilnīgi vai daļēji atbalsta sniegšanai piekrīt 70% latviešu, 23% krievvalodīgo un 29% no divvalodīgajām ģimenēm. Attiecībā pret pērno gadu, tātad salīdzinot šos datus, krities latviski runājošo atbalstu šajā jautājumā, pieaudzis krieviski runājošo, bet jau atkal jāizceļ šī vidusgrupa divvalodīgās ģimenes, kur arī atbalsts ir mazinājies. Aptaujā cilvēkiem tika vaicāts arī par savstarpējām etnisko grupu attiecībām Latvijā, un šeit dati rāda, ka liela daļa gan latviešu, gan krievu valodīgo, gan arī to, kas ģimenēs runā abās valodās, uzskata, ka latviešu attieksme pret krieviski runājošajiem ir ievērojami pasliktinājusies. Vēl liela daļa domā, ka tā pasliktinājusies tikai nedaudz. Kas par to sakāms ekspertam? Klausāmies. All three groups agreed it got worse. Visas trīs grupas atzīst, ka attieksme ir palikusi sliktāk. Viņi tāpat piekrīt, ka pieaugusi arī diskriminācija pret tiem, kas nerunā latviski. Šīs ir lietas, ko saprotu visas puses. Tas nozīmē, ka tur kaut kas ir. Tas nav tikai pieņēmums no krievvalodīgā mazākuma. Ir arī tā, ka latvieši saka, jā, tas palielinās. Jā, ar pilniem pētījuma rezultātiem iespējams iepazīties Eberta fonda mājaslapā, tas gan tikai angļu valodā. Jāni? Jā, Krišs, paldies tev par šīm ziņām. Krišs Kairis par jaunāko pētījumu, kurā skaidrot Latvijas sabiedrības attieksmi pret Krievijas sākto karu Ukrainā un, protams, arī Rietumvalstu palīdzību.